Te nu es dzīvoju ar veco tēti, mammu un tēti uz pavisam savas zaļās planētas. Es dzīvoju valstī, kura sevi sauc par laimīgāko vietu uz zemeslodes. Dzīvot, cīnīties un mācīties! Mēs gatavojāmies karam, kurš tā arī nesākās un nesākās. Miers ir vissvarīgākais pasaulē! Miers! Mums māca šaut, lai mēs karotu. Es negribu nogalināt cilvēkus. Mēs esam augstajā karā. Mums ir jāturpina ražot ieročus, lai pārspēks nezustu. Tāpēc, piemēram, jūsu mammām ir jāstāv rindās pēc sviesta. Un ko jūs gribējāt? Jau kuro dienu tā pavāra nes un nes? Vienlīdzīgajā sabiedrībā daži izrādījās vienlīdzīgāki par citiem. Ilze, kas tu gribi būt? Tomāts, viscaur sarkans vai redīs ar balto viduci? Tad tagad mēs drīkstam arī runāt to, ko domājam. Mēs varam protestēt. Es esmu cilvēks. Es esmu meitene. Un es gribu dzīvot.